Pelikāns Tuksnesī, tā sauc režisora Viestura Kairiša jaunākais veikums – filma par Latgali. Tā piedzīvojas pirmizrādi vienā no pasaules prestižākajiem dokumentālo filmu festivāliem Šveicē. Bet vakar to pirmo reizi ieraudzīja skatītāji Latvijā – kinoteatrī Splendid Palace. Uz sarunu par filmu, tās pirmizrādi un galu galā par Latgali esam aicinājuši filmas režisoru Viestura Kairišu. Labrīt! Labrīt! Vai sanāca nosvinēt pirmizrādi? Nu jā, protams, ka sanāca. Un tas ir, manuprāt, ļoti patīkama atšķirība kino no, piemēram, operas vai teātra, kur tu taisi līdz pēdējām brīdim, un tev ir stress, un tur ir ārprāts, un tamlīdz, un tu nezini, kas tur būs. Bet kino tu jau sen esi uztaisījis, tu tiešām var atnākt un nosvinēt, un nevar noliekt, ka tas man patīk. Brīdis atelpas. Nu, atelps nē, bet nu, tas ir tāds kopīgs ceļojums ar grupu, tas ir ļoti smags darbs un tamlīdzīgi, un skaidrs, ka mums veidojas tāda garīga saite, un skaidrs, nu, mums ir vienkārši jāpavada kāds laiks kopā, un tas ir tāds vairāk tāds tuvības apliecinājums. Kā tap filmas ideja? Nu, kā jau to filmas idejas? Neizskaidrojam. Tā nav zeme, kurā es jūtos ekskursants, es jūtos piederīgs šai vietai. Un, protams, ka tad, kad es sāku sen jau domāt, kā es to varētu izveidot, kaut ko tādu kā filmu pa Latgali, tad es ilgu laiku nevarēju rast atbildes. Bet, runājot par Latgali, es varētu teikt, ka man ir jārunā par cilvēci. Es taisīju filmu par cilvēci, jo tieši, kad es kaut ko domāju pa Latgali vai tur uzturos, manuprāt, tur ir kaut kādi elementi, kad es vairāk domāju tiešām par cilvēci kopumā. Un tā ka Latgali tas ir tikai tāda lokalizācija. Viestur, kāpēc filmē dos tāds nosaukums Pelikāns Tuksnesī? Nu, redziet, kad es biju nedaudz jaunāks, un Latgalē ir tāda tā tradīcija, ka cilvēks nomirst, tad nāk uz mājām iepriekšējā naktī apdziedāt. Un tādi veci cilvēki, un nomir iespējams mans vectēvs tajā laikā, un es piedalījos tajā nakts apbērēšanā, un es dzirdēju, kā šīs sievas dziedāja latgaliešu valodā, ka jūtos pamests bez tevis kā Pelikāns Tuksnesī. Un šo neticamo vārdu sakausējumu es atcerējos, jo skaidrs, ka nekas tāds tur nedzīvo pelikāni Latgalē un arī citā Latvijā. Un tad es par to interesēju. Man tas iespiedās atmiņā, un tad, kad es uzzināju, ka tā jau vispār ir Jēzus metafora, jo pelikāns ar savu knābu pāršķēla sev krūtis, lai ar savām asinīm pabarot izsalkušos putnēns, un tā ir tāda, tā ir, man liekas, tāda skaista vienkārši lieta, un man liekas, Latgale ir kaut kāda ziņā, un visi mēs esam kaut kāda ziņā tādi pelikāni Tuksnesī. Tas ir tāda groteska skaistuma un vientulības. Es vienkārši, šis tēls jau mani magnetizē vienkārši ar savu vārdu salikumu vien. Kas ir Latgale Latvijā? Vai jūs to kā jūs to rādat filmā? Es to nerādu, kas ir Latgale Latvijā. Es vienkārši tā nav tāda, tā ir ļoti tāda meditatīva filma, bet vienlaicīgi ļoti viņa arī mazliet apokaliptiska. Mazliet es tur cenšos tomēr kaut kā, lai tā augšām celšanās arī notiek. Tā ir filma par to, par dzīvību nāvi, cilvēka, dieva attiecībām, un kā es to saskatu tieši šajā vietā. Kas man arī ļoti interesē, bet es katrā ziņā netaisu tādā ģeopolitiskā veidā. Es domāju, ka tā ir tāda dārga zeme, un, protams, ka nedod Dievs to kaut kādā veidā pazaudēt. Vai mēs Latvijā spējam novērtēt šī novada svarīgumu? Galīgi nespējam. Es domāju, tas, kā Latvijā izturās pret šo novadu, ir mūsu politikas kaut kādas nožēlojamības galējā izpausme, jo es tagad filmēju Melānijas hroniku, arī mēs to darām Latgalē un pie Zilupas, un
burtiski pāris nedēļas atpakaļ, es atgriezos no filmēšanās, tur katrā vietā skan tikai Krievijas televīzijas, un vienkārši tur iedomāties notikumus, kādi redzam Ukrainā, ir vienkārši tik elementāri. Es domāju, ka mums vispār nav priekšstata par to, kas tur notiek. Mēs tik pavirši izturamies pret mūsu vērtībām, ka par to jau vispār, man liekas, nav vairs pat diskutēt. Tas ir tik tiešām iespējīgi. Tas ir saistīts arī ar to, ka vai ir pamatoti apgalvojumi, jūsuprāt, ko mēs šajā brīdī redzam bieži Latvijas mediju telpā, ka Latgalē ir vērojama liela sašķeltība, par ko mēs runājam tieši Ukrainas notikuma kontekstā? Es domāju, ka noteikti, ja tu visu laiku skaties tikai šo melīgo propagandu, un tur nav pat Latvijas televīzija iespējams apskatīties. Vietā, kur es dzīvoju, vispār nebija Latvijas televīzijas programmas, bet bija kolosālais pirmais kanāls, kur es nekad neskatos, bet es nejauši ieslēdzu Vremja, un tur jau uzreiz bija Aivars Lembergs kolosālā violetā žaketē stāstīja par NATO okupāciju. Nu, ko mēs runājam? Vienkārši mēs, manuprāt, Latvijai vēl ir jānopelna Latgali. Latvijai vēl ir jāapzinās tas viss, ko mēs dzirdam par to, ka mēs īpaši uzmanību tam pievērsīsim šim reģionam, tam līdzīgi ir pilnīgās pupa mīzes, tie ir meli. Politiķi tam nepievērš uzmanību, politiķi skatās tikai, kā atzīmēties galvaspilsētā un tam līdzīgi. Un es domāju, skaidrs, ka netiek domāts kādā veidā cīnīties par šo reģionu, kas, manuprāt, ir vitāli svarīgs Latvijai. Tieši Latgales pievienošanās Latvijai, manuprāt, izveidoja arī šo valsti. Tā ka, ko tur runāt? Jūs sāp ir Latgale. Nu pat ir bijušas arī diezgan satraucošas ziņas no Ventspils par to, kā tur ir izturējušies NATO karavīri. Ārzemnieki izpērk Latvijas zemes, nereti apgāna mūsu pieminekļus. Vai tiešām viņiem ir atļauts viss? Nu, pa Ventspili es labāk nerunāšu, jo mums ir nopietni jāpārdomā, mums pašiem ir nopietni jāpārdomā, kam pieder mūsu valsts. Un es tiešām gribētu ticēt, ka tā joprojām pieder mums un ka mūsu vēl pastāv iespēja, ka mūsu var kāds okupēt, bet nevis mēs jau vienkārši sen esam okupēti un mums tikai ļauj šeit izlikties, ka mēs šeit vēl, tā teikt, dzīvojam. Tā ka, es nezinu, pat no ārzemnieku pērk zemi, un viss tas ir ļoti, man liekas, tas savā ziņā ir normāli, jo tā notiek visā pasaulē, bet, protams, ka tas ir arī šausmīgi skumji. Un es nezinu, man nav īsti izpratnes, kādā veidā varētu šos jautājumus regulēt un tam līdzīgi, bet manuprāt, šobrīd manuprāt, mums ir galvenokārt tiešām jādomā par to, kādā valstī mēs dzīvojam, vai šī valsts ir spējīga reaģēt un ir uz tādiem notikumiem, kas te var notikt, uz kurus neizbēgām provocē kaimiņu valsts. Piedodiet, 9. maijā taču visi staigāja ar citas valsts karogiem, ar citas impērijas zīmoliem uz savām jakām un kliedza tur Rasija. Mums milzīgs skaits ar cilvēkiem, kur vēlas, lai šī valsts būtu citas valsts teritorijā. Un šie cilvēki, mēs jau tos redzam, tie jau tikai bļaustās, bet iespējams, ka mums jau daudz kompāniju, nacionālu kompāniju vadošie darbinieki joprojām neatzīst okupāciju un tam līdzīgi. Katrā ziņā mums ir daudz ko labot mūsu valstī, bet cerēsim, ka situācija, cerēsim uz gaišāku nākotni. Ziniet, man jau Latvija bieži atgādina cilvēku kopumu, kas cer uz gaišu nākotni, bet neko nedara. Tad sāksim darīt, tad sāksim rīkoties. Savukārt mēs gribam... Jūsu jaunākais veikums Melānijas hronika arī top Latgalē. Gribējām novēlēt veiksmi ar to un paldies, ka atnācāt pie mums šorīt. Tas paldies. Paldies. Paldies.